Re, viss ēters ir te! Vairāki starpnieki, fiktīva injekcija, nelegāla datu ierakstīšana datubāzē. Raidījums aizliegtais paņēmiens šovakar atmaskojas, kā par atlīdzību top viltus vakcinācijas sertifikāti. Un pēc aizliegtā paņēmiena operācijas policija aizturēja kādu vīrieti, kurš ar kolēģes paroli klientu datus rakstījis datubāzē. Vairāk skatieties fragmentā no šā vakara raidījuma, kurā redzams ieskats operācijā viltus sertifikāti. Jā, un vēl piebildīšu, ka par Māri šajā fragmentā saucam personu, kas piedāvā viltus sertifikātus, bet par Jāni – cilvēku, kas viltotos sertifikātus it kā vēlas iegādāties savām paziņām. Vai esi atradis krustaisīt? Nē. Dod tad man ziņu, cik tev ir cilvēku, kam vajag. Viens maksā 500 eiro. Pirmā tikšanās Jānim ar Māri ir Circle K Dagvielas uzpildes stacijā. Un Māris stāsta, ka sertifikātu varot nokārtot, jo viņam esot kaut kādi gali pirmajā slimnīcā. Tagad visi baidās, bet es noskaidrošu pie tā ārsta visu. Man ir zināmi cilvēki, kam viņš jau tos fake sertifikātus uztaisīs. Vai tas ir kāds ģimenes ārsts? Nē, bet tur viss notiks un sertifikāts būs jau sistēmā, bet viņam jāzina, kas samaksās, tāpēc avans jādod. Tā nav problēma. Un saziņa jau tālāk vietnē Telegram, kas sarakstē ļauj neatstāt nekādas pēdas. Lūk, uzrakstīja ziņu, tā pazūd pēc dažām sekundēm. Un tas dod pārliecību, ka arī otrā galā neviens nevar fiksēt šo saraksti. Jānis pat norāda, ka sertifikāta gribētāji ir divi. Un Māris jau tālāk visu sakārto dienas laikā. Vajagot vakcinējamo personas datus, viņiem pašiem nekur nav jābrauc. Bet vajag avansu – pusi, jeb 500 eiro, jo kopā par diviem cilvēkiem ir 1000 eiro. Avans jānodot kādam Janekam, kurš strādājot Mola Rimī. Māris iedeva jūsu numuru. Es klausos. Kur es jūs varu satikt, lai atdotu naudu? Aiz lielveikala Mols, kur rampa. Skaidrs? Kad esat uzzvaniet, iznākšu ārā. Labi, Jānis, lai gan var palikt bez 500 eiro, nolemj riskēt. Un sanāk tā, ka mūsu filmēšanas grupa ir tieši klāt pie Mola Rimī, tajā brīdī, kad Jānis Janekam dod naudu. Kā jūs ar Māri sarunājāt, tā arī viss notiks. Varat pateikt, kas ir tas ārsts, kurš taisa viltotos sertifikātus? Tas ir noslēpums, nevaru izpauft. Gribu būt droši, jo maksāju naudu. Māris mani brīdināja, lai nestāftu, jo viņš pats strādā klīnikā. Otrs 500 eiro no Jāņa viņš paņemšot pats. Tikšanās vieta sākumā it kā pie Mola, bet pēdējā brīdī vieta tiek mainīta uz Purvciema Circle K. Nodot cilvēkiem arī šīs vakcinācijas kartiņas. Bet tajās kartiņās jābūt arī QR kodam no vakcīnas, ja? Nu jo, Haidī, viņi tak nav bijuši uz reālu vakcīnu, bet viss jau no vakardienas ir sistēmā. Un tiešām tas vēlāk arī apstiprināsies, ka Jāņa piegādātajiem klientiem tiešām ir sarūpēti sertifikāti. Nu, darīts, darīts. Jānis Mārim dod atlikušos 500 eiro. Bet fināls bēdīgs. Klāt ir policija. No valsts policijas Rīgas reģiona krimināla policijas pārvaldes. Un Māris ar visu naudu tiek aizturēts. Nu, pēc būtības jums ir jāsaprot, ka jūsu aizliegtā paņēmiena iesniegums un visa iegūtā informācija stipri atvieglo mums darbu, jo jūs bijāt tie, kas gatavi sadarbībā mums palīdzēt atklāt kārtējo šādu viltota dokumentu ieguvi, ja? Un vēlāk izmantošanu. Un, kā izrādīsies vēlāk, viņš ir veselības centra Aura darbinieks, kas atrodas Purvciemā. Pašam viņam pieeja vakcinēto datu bāzē nesot, bet tajā viņš Jāņa klientus ierakstīs, izmantojot kādas kolēģis pieeju. Vai viņa to zināja vai ne, izmeklēšana vēl skaidro.